katrs jauns mākslinieks cenšas atrast savu valodu, vai ne? Tas ir dabiski. Un viņa pirmais aicinājums bija nevis kļūt par mākslinieku tā vienkārši, bet tādu dzīves mākslinieku. Jāzeps Grosvalds ir rīznieks, viņš ir dzimis tāda Rīgā 1891. Gadā. Viņš ir nācis no bagāta advokāta ģimenes, pie tām viņa tēvs bija Rīgas Latviešu biedrības priekšnieks un svarīga figūra Latvijas tādā politiskajā dzīvē. Grosvalds auga atbilstoši tiem apstākļiem, kādi bija pieņemti tā laika Rīgas augstākā pilsonībā. Ļoti svarīgs šīs ģimenes tāds virzītais spēks bija viņa māte, kas noteikti spieda savus bērnus izglītoties. Un, protams, arī Jāzeps Grosvalds saņēma priekš tiem laikiem lielisku izglītību. Protams, viņš apmeklēja pirmo Rīgas tā laika ģimnāziju, kas bija humanitāras tādas ievirzes ģimnāzija. Viņš, teiksim, studēja latīņu valodu, viņš mācījās sengrieķu valodu, nemaz nevarēt par visām citām humanitārām disciplīnām. Bez tam, protams, viņš bija ļoti muzikāls, viņš spēlēja klavieres, viņš apguva valodas un bija faktiski vēlāk poliglots, kas varēja runāt, rakstīt 5 valodās. Viņš bija ļoti izglītots, jauns pusaudzis, kas pie tam interesējās par mākslu. Viņš lasīja ļoti daudz tā laika preces žurnāls, protams, gāja uz izstādēm. Viņa tāds vecākais draugs faktiski bija Janis Rozentāls. Jā. Un tā viņš iegāja tajā mākslas pasaulē. Viņš zīmēja, viņš pārzīmēja kādas zīmējumus no žurnāliem, pats sacerēja kaut ko. Un tā viņš faktiski pat pašmācības ceļā ļoti āgri, vēl kā tās skolnieks, viņš varēja būt apguvis tā laika modernās mākslas dažādas formas. Pēc ģimnāzijas beigšanas bija skaidrs, ka viņam ir jākļūst par mākslinieku. Tēvs nepretojās un viņš brauca sākumā uz Minheni, kur pavadīja vienu ziemu, mācoties pie viena vietējā ungāra cilnas gleznotāja Hološī. Pēc tam viņš pārcēlās uz Parīzi, un tad tur viņš apguva tā laika moderno mākslu dažādās savotajās brīvajās akadēmijās. Viņš piederīja pie notiet izglītotākajiem jaunajiem cilvēkiem tā laika Latvijā, par to nav šaubu. Neviens tik daudz nebija redzējis muzeja mākslas vai jaunā tā laika mākslas izstāžu kā Jāzeps Grosvalds. Tas, ko viņš redzēja lūk šajos ceļojumos vai mācoties pie dažādajiem meistariem, tas viņu mudināja strādāt. Bet tajā pašā laikā viņš nekad nav sākotnēji domājis, ka viņā ir tāda ļoti laba, stabila un spēcīga, teiksim, zināšanu skola, ja, par tādu, kādu dod akadēmija, bet viņš pēc tādas arī netiecās. Un tas, man liekas, ir svarīgi, ka viņš veidoja sevi kā mākslinieku ļoti vadoties no tādām personiskām simpātijām, viņš to varēja atļauties. Tie pārējie jaunie mākslinieki, viņi tomēr vispirms mēģināja ieiet tajā profesionālajā mākslas vidē, saprast, kas tas ir, un mācīties, gūt panākumus. Un tad pēc tam no laika iedvesmoti viņi darīja to, ko viņi darīja. Tur 1914. Gadā, tad jau bija karš, ieradās Rīgā Jāzeps Grosvalds un viņš no Parīzes. Viņš vairs nevar atgriezties, jo viņš bija Krievijas pilsonis.
Grosvalds kā, nu, kā skolotājs. Viņš bija dažus gadus vecāks varbūt, bet tikai, bet nu, viņš bija ļoti daudz redzējis. Ne tikai Parīzi, bet arī ceļojis pa Itāliju un Spāniju. Un par to laikmetīgo mākslu viņš Franču stāstīja daudz un rādīja žurnālus. Un tad viņi nolēma nodibināt mākslinieku pulciņu Zaļā puķa. Un tad Zaļā puķa arī ir tas pamats Rīgas mākslinieku grupai. Viņš sāka ietekmēt savus šos jaunos dombiedrus 1914. Gada beigās un 1915. Gadā. Tiešos kontaktos, tad, kad izveidojās tāds neriels pulciņš, kas saucās Zaļā puķa. Viņi kopā te strādāja Rīgā, Grosvalda namā. Un šie jaunie mākslinieki bija faktiski vēlākās Rīgas grupas kodols. Jā. Nu, sākumā viņi tad sauc sevi par ekspresionistiem, kas Grosvaldam nepatika, bet vēlāk viņi patams pārdevējās. Un ietekme sākās tieši šajā laikā. Jā. Tur viņi sāk lūk, celāt šīs te idejas par jauno mākslu, par to, kādai tai ir jābūt. Ja? Un šīs attiecības turpinājās ar vēstulēm arī Penzas laikā, tad, kad Rīgas mākslas skolai bija jābrauc evakuācijā prom. Un šie mākslinieki turpināja izglītību Penzā. Bet, un, protams, Grosvalds bija šķiet Pēterburgā, nu, kur nu kurā brīdī, bet tie padomi, kurus viņš deva ik pa brīdim, tie bija tie, kas arī palīdzēja savā veidā turēt kopā, ja? Šo te dombiedru grupu. Un tādēļ arī par to Rīgas grupas sākumiem mēs noteikti varam teikt, ka tā ir lielā mērā Jāzepa Grosvalda inspirēta ideja. Ja salīdzināt tām iepriekšējām paaudzēm, kas apzināti tādu nacionālo mākslu veidojot, tiecās pēc atzītas akadēmiskas izglītības, tad šī modernista paaudze, tie bija mākslas skolu audzēkiņi. Ja? Un galvenie iespēli bija pašapgūti. Vai nu tie bija vecmeisteri muzejos un galerijās redzē, un modernā māksla galerijās. Ja? Tie bija tie galvenie, un, protams, sava laika mākslas literatūra, mākslas žurnāli jaunākie, tas viņus baroja, uzlādēja un deva šos jaunos iespējas. Mākslā radās šīs te jaunā izteiksme, tāda neadaptētā, nesapratā, viss šie te daudzie virzieni. Ja? Tas bija, es domāju, ka tāds laiks vairāk nav bijis mākslā, ja? Kad radās ļoti daudz tādi avangarda virzieni. Kas, nu, ko meklējumi, kā mākslinieki realizējas, un sabiedrībai vajadzēja laiku, lai to uztvert, lai to saprast, lai to pieņemt arī iepriekšējo paaudžu māksliniekiem. Ja? Viņi tāpat ir nu, tādas sabiedrības locekļi. Pirms Grosvalda jau šo klasisko modernismu mēģināja Rīgā ieviest Valdemārs Matvejs. Nu, viņš studēja Pēterburgā, bet viņš bija atvedis uz Rīgu lielu izstādi, tādu savu dombiedru Pēterburgas modernistu avangardes izstādi. Viņš rādīja franču modernistu tādas reprodukcijas te, publicēja tādu savdabīgu paskaidrojumu visās avīzēs, un, kas bija līdzīgs kaut kādam tādam modernisma manifestam. Bet tālāk tas viss neturpinājās. Jā. Matveja vēlāk ļoti cienīja Rīgas grupas mākslinieki, bet Matvejs aizbrauc atpakaļ uz Pēterburgu un viņa tas uzsākarējs virziens faktiski pārtrūka. Jā, viņš, pats viņš bija, piederēja pie šīs modernistu tāda grupējuma, bet nu, tiešāk sakot, uzreiz viņam nebija. Ar Grosvaldu bija situācija citāda. Viņš ieradās un tālāk sekoja jau nepārtraukta šī klasiskā modernisma attīstība līdz ar viņa parādīšanos Rīgā. Viņš bija ļoti sabiedrisks, jā. Viņš bija, esot bijis ļoti tāds šarmants cilvēks un tāds, kas arī vēlējās kaut ko piedāvāt šiem dombiedriem, mēģināt viņus virzīt uz tādu aktīvāku, tādu
mūsdienīgāku mākslu, tā varētu teikt. Tieši viņa tāds, bet tāds vitālais spēks, es domāju, tas, kas atstāja iespēju uz šiem jauniešiem. Jā. Jāzebs Grosvalds noteikti ir tas mākslinieks, kurš tai jaunajai mākslinieku paudzē, kas ar tādu īstu spāru ienāca pēc Pirmā pasaules kara, kurš pavēra viņiem ceļu uz sava laika aktuālo mākslu, Eiropas mākslu. Viņš ir tas, kas viņus gan virzīja apzināties tos jaunās vēsmes, kas ir mākslā, gan arī tajā pašā laikā ar savu tādu ļoti lielo pieredzi jau iepriekšējo. Ja? Jo viņš bija tiešām puisis, kuram nebija nekādu problēmu ceļot, kur viņš vien vēlas, un iepazīties ar mākslu, kur vien viņš vēlas. Un to jau norāda viņa dažādās vietas, kur viņš ir ieguvis izglītību, gan it kā nedaudz, bet nu, tomēr viņš ir mācījies pie daudziem dažādiem meistariem. Un tādēļ arī viņš bija tas, kuram bija spēja kritiski vērtēt arī visu to jauno, kas ienāca, un viņš tā tad arī no otras puses aizsargāja, it kā deva viņiem padomus, varbūt pārāk neaizrauties, jo nāks atkal cits vilnis, ja? Ne tikai šis kubistiskais, ja? Ne tikai šis nu, tai, no laikmeta pirmajā desmitgadē varbūt aktuālais. Ja? Kas jau šais 20. gados jau kļuva par nu, jau tādu faktiski novecojošu. Ja? Bet bez Jāzepa Grosvalda es domāju, ka ceļš uz tādu aktualitātes izpratni noteikti būtu bijis daudz sarežģītāks. Mākslinieki apzinājās sevi kā unikālus indivīdus, un viņi saprata šī unikalitātes vērtību. Ka viņi gribēja distancēties no tādas amatniecības. Viņi saprata, ka tas ir tas vērtīgais, tas interesantais, ko indivīds par sevi var stāstīt savā unikālajā izteiksmē, ja, mākslas valodā. Drāma, tas, ko viņi paši pieredz, izjūt. Ja, tas nav nekas tāda tematiskā glezniecība, ko kāds uzspiež. Tas nāk patiesi pārdzīvots, līdzdzīvots. Un tās ir tās divas lielās nacionālās tēmas, ko Pirmais pasaules karš rosina. Ja, tātad strēlnieki un bēgļi. Ja, un, ja Grosvalds tiksim, vairāk nosvarās uz strēlnieku tēlojumu, tad Kazaka specialitāte ir bēgļi. Viņš vēroja pirmos kurzemes bēgļus, kas viņu satrieca, un viņš sāka darināt savu šo slaveno bēgļu sēriju darbu. 15. Gada vidū viņš pārcēlās uz Petrogradu, nu, viņa ģimenī arī bija tur jau pārcēlusies. Tie bija Latvijas bēgļu gadi. Petrogradā viņš kādu laiku strādāja Centrālajā bēgļu apgādāšanas komitejā, bet tad 1916. Gadā viņš pieteicās kara dienestā. Nu, viņa arī faktiski uz kara dienestu mobilizēja. Viņš kļuva par 6. Tukuma strēlnieku bataljona virsnieku. Viņam bija virsnieku pakāpe, jo viņš pirms tam bija gadu dienējis vēl līdz Pirmajam pasaules karam Ulānos. Viņš pavadīja 17. Gada līdz rudenim frontē. Tas ir Rīgas frontē. Viņš bija jātnieku spridzinātāja komandas virsnieks. Jā. Strēlnieku ainiņās, dzīves ainiņās, ja, tur taisni tā ritmizācija uzsvērtā. Ja. Ārkārtīgi nu, prasmi to it kā vienkāršo to triepienu un vienkāršo to zīmējumu un reizē arī pretstatītam salauzītajam ritmam kaut kādam, ja, lai panāktu
šo iespaidu. Ja? Nu, protams, viss, ko viņš bija apgūst līdz tam, šeit pārvērtās dzīve iedeva citu vielu, citu tēmu. Un viņš vienkārši kā jūtīgs cilvēks, viņš ar to darīja to, ko viņš spēja. Šis te bēgļu laiks, kara laiks, kara drāma, šos jaunos puišus būtu nostrāda tādā pilnīgi ekstrēmā situācijā. Viņi ir ļoti jauni, ja? Viņi ir atšķirīgi. Grosvaldam ir bijusi līdz tam pilnīgi cita izglītība, citas izglītības iespējas. Ja? Viņš ir Rīgas Latviešu biedrība priekšnieka dēls, ja? Ievērojama jurista dēls, labi situēts. Viņš ir no tiem retajiem, kas līdz Pirmām pasaules karam ir varējis izglītoties jau Eiropā, Eiropas lielajos mākslas centros. Ja? Nonākot šajos dramatiskajos apstākļos, nu, karš, tas ir tomēr šis karš ir sevišķa laikmeta grieža, tāda absolūta laikmeta grieža. Ja? Protams, viņš jau nevar nedarīt to, ko viņš spēja arī kā mākslinieks. Un tādēļ varbūt viņš visbrīvāk un visvienkāršāk un visatraisītāk ir spējis darboties arī tajā laukā. Ja? Redzēto to, ko viņš redzēja vispirms jau bēgļu ainās, pēc tam tieši strelnieku cīņu vietās. Ja? Tur, lai dabūtu to emocionālo pārdzīvojumu, kas viņam pašam bija. Protams, ka viņš lika lietā visu, ko viņš bija apgūst līdz tam. Tur 1917. Gada augustam, jau pēc Februāra revolūcijas, kad Krievijā sākās pilnīgs haoss, ja, izmantodams kādu izdību, iekļāvās tādā virsnieku grupā, kas tika komandēti pētīt indīgās kara gāzes uz Parīzu un uz Londonu. Un tad caur Skandināviju viņš aizbrauc uz rietumiem atkal. Pirms tam viņš neilgu laiku bija atbraucis uz Rīgu pēdējo reizi, tikās ar saviem dombiedriem. Un tad viņš pārcēlās ar rietumiem atkal. Viņš kādu laiku uzturējās Parīzē, Londonā. Un pēc lielīnieku apvērsuma, kad bija skaidrs, ka viņam nav nekādu izredžu normāli dienēt atgriežoties, viņš pieteicās Anglijas ekspedīcijas korpusā, kas tālāk ceļoja uz šiem tojiem austrumiem, nu, cauri mūsdienu Irākai, tur Irāne, līdz Kaukāzam. Ekspedīcijas laikā uz tā saucamo Persiju, kā viņš to sauc, viņš ļoti daudz gleznoja, un šie darbi ir ļoti augstvērtīgi. Kad beidzās karš, tad tāda nelaimīga kritiena dēļ no zirga, viņš salauza sev kāju. Tā bija nepareizi ārstēta, un tad viņu jau kā tādu ievainoto tālāk aizveda uz Londonu, jau pēc kara beigām. Un tad viņš palika kādu laiku Londonā, ārstējās, pēc tam pārcēlās uz Parīzi, un pēc neatkarīgās Latvijas pasludināšanas viņš kalpoja par Latvijas tā laika vēstniecības sekretāru, jo viņš bija ideāli piemērots šādam postenim. Viņš runāja visās Eiropas valodās, viņam bija lielisks manieres, un viņa brālis Oģerts Grosvalds jau bija šajā laikā šīs vēstniecības darbinieks. Ja. Tā kā viņi bija tie, kas bija saistīti ar Mejerovicu, ja, piedalījās tātad Latvijas šī de jure atzīšanas procesā. Nu, bez tam viņš, protams, gleznoja. Viņš krita par upuri tai spāņu gripas epidēmiju otrajam vilnim. Spāņu gripa izplatījās pasaules kara beigās, un
tām prasīja neskaitāmus upurus visā Eiropā. Jā. Nē, kā jau tur nebija vainīga, bet, nu, atsimļot, organizms nebija tik spēcīgs, lai pretotu šai gripai. Viņu vienkārši var uzskatīt par ļoti smalki jūtīgu tādu personisku pārdzīvojumu paudēju ļoti it kā vienkāršotā formā, kura tiecas nebūt sentimentāla un tiecas nebūt arī ārēji skaista, bet būt patiesa. Viņš ārkārtīgi ir tiecies uz to, lai lūk, tas salonists viņā, tas playboys, ja? Lai šajos darbos viņa nebūtu, būtu taisni otrādi, tas, kas aizstāv visas slēpjas. Tas, kas tā dvēselē ir. Thank you.